ljuti Messi Sivir. Messi Queen. Ćao! Prije si se zet atvekljima na kanala, on brinu me na karta, es ne atgriezulis, trīs mēnešu vēlā. Visiem es sagatavoties filmēšu video, bet tad es jūs neielieku, tad es pazūdu, bet esmu atpakaļ. Un šodien esmu sadrādzini. Katrīna, jā, prieks iepazīties. Kur varbūt esat redzējuši TikTokā, varbūt esat redzējuši manu storijos. Iespējams. Šī meitene ir uztaisījusi vairāk tetovējumus man, tāpēc varbūt jūs kaut kur viņu kaut kā redzējāt. Varbūt kaut kur bišķiņ kaut kā varbūt redzējāt. Un šodienas ideja bija tāda, ka viņa un es ielikām storijos saviem sekotājiem, ka hei, uzdodiet jautājumus, kamēr mēs ēdīsim KFC mukbangu, mēs atbildēsim uz jūsu jautājumiem. So, mēs miksēsim tos jautājums ar mūsu jautājumiem, tikai maniem jautājumiem, un vienkārši ēdīsim KFC. Ja jūs tagad to, ka es nedrīkstu ēst, uzreiz saku, es drīkstu, es gribu sēdīšu. Exactly, es gribu sēdīšu, es varu tevi apēst. Pirmais jautājums ir 30 sekundes izstāstot savu year in a recap so far. Ok, bet pirmām kārtām gads iesākās ar to, ka es joprojām zvanīju topšpā Omi Time, which was great, tā kā ja tev nav morāls, brīnišķīgs veids kā piepelnīties. Tad šos ar iepazinos ar Emīliju, sāku viņu tetovēt. Bet šis gads bija busted, crusted un vienkārši mental health ir atslēgas vārds. Es varētu pateikt to, ka mans 30 sekundes būtu ļoti bieži sanāca braukt uz psihiatrisko klīniku. Es atradu jaunu psihiatru. Es biju ļoti ratchet attiecībās vasaras sākumā. Girl, tas pat... Jā, tas bija... Tas bija vienkārši fucked up. Tas bija ļoti fucked up. Kā nokļūt tādā stāvoklī, kā tu ceļojies strādāt, neuztraucies par naudas trūkumu tam līdz, es bija man vairāk daudz. Jā. Es uztraucies par naudu. Es strādāju daudz. Un tad es arī daudz tērēju. Es strādāju, lai tērētu, un es naudu cenšos tērēt uz lietām, kas man patīk. Un ceļojot, un pateicoties tam, ka mans darbs ir influencēšana, tā kā pamatienākuma, man nāk no sociālajiem tīkliem. Vienalga, kur es esmu, ja es uztaisu saturu laicīgi, man arī tā daudz ko es varu darīt, neesat uz vienas Latvijā. Man nav jābūt Latvijā, lai daudz ko izdarītu. Ko jūs viena otrai uztetovētu un kāpēc? I mean, es tevi labprāt notetovētu ar visādiem ziediem un tauriņiem un botāniskām būtnēm, jo man liekas, tas atspoguļo tavu iekšējo būtību ļoti labi. Tas manuprāt arī ir tas, ko es tetovēju. Un ko tu man uztetovētu? Man nāk tikai basic tetovējums. Bezgalība? Nē. Es redzēju nesen Pinterestā tādu kā, zinu, tādu butcher knife, to gaisu lielo. Tādu kvadrātaino. Jā, un viņš ir liesmās. Okay. Un man likās, ka tas tev piestāst. Es butch queen. Vai kādreiz ir bijis ED ēšanas, eating disorder, kas ir ēšanas traucējums? Man ir bijuši periodi, jā, kad es tā kā stārvoju sevi un attiecīgi badojos, bet to bieži vien var arī panākt ar medikamentiem, kas man bija vieglāk, jo man ļoti patīk ēst, un es nevaru tā vienkārši ieslīdēt ED tik viegli, bet es ēdu medikamentus un man palīdzēja tas, actually, bet pēc kādu laiku es jūtu to vājumu un sapratu, ka tas nav tā vērts at all, like... Tāds medikaments lietoju. Tas bija... Viņš tā kā izdala serotonīnu, priecīgos hormonus smadzenē. Man šķiet, ka manas attiecības ar ēdienu bija briesmīgas kaut kur gadu atpakaļ. Un tas ir tik interesanti. Es gāju uz sporta zāli 5 dienas nedēļa. Man vajadzēja būt tik veselīga, vai ne? Es skaitīju kalorijas, man bija 1350 kalorijas dienā. Lai būtu kalorijas deficītā, bet arī ieņemtu vajadzīgo kaloriju daudz. Es skrēju reāli stundu parasti. Tā kā, un biezam es skatos, ka tur ir tikai 400-500 kalorijas nodzināts viens skrienot. Es cēlos no rīta taisīju pietupienus un tā kā core workouts, tā kā sāna presītes, augšējo presītes un lejas presītes daļa un muguru trenēju katru rītu. Tad es braucu vēl sporta zālā 2 stundas hasloju. Jā, un tā 3 mēnešus. Man vajadzēja būt super veselīgai. Es biju miserable, un kad es atskatu tā, ka, nu, aiztaisies ciet sporta zāli, tāpēc es viņus beidzās un tik dramatiski. Un tagad bija pilnais lockdown ziemā. Es sapratu, cik es esmu actually iegājusi. Tas ir eating disorder. Es skaitīju katru mazāko ābolu, es svēru visu, kas man bija šķīvi. Jā, tas nav veselīgi at all. Un es biju tik apsesatiem skaidriem, un es katru dienu svēros no rīta un makarā, no rīta un makarā. Viedokli centimetrus, un cilvēki man teica, omegāt, es skaties tik daudz labāk, omegāt, I see your glow up. Un tas man iegāja tā kā tik sick mindset, ka es esmu vērta tikai
tikai tad, kad... Bet vienmēr ir tie cilvēki, kas pasaka tā kā, oh, you look so much better now, tev tik labi piestāv, un tas ir tāds enabling, tā kā, man liekas, tā kā, runāt vispār tādā veidā par ķermeņiem ir tā kā an old school thing, we can leave it in the past. Un es jau redzēju arī, kā pret mani izsurās citādāk. Cilvēki man sāk apsveikt, rakstīt man apsveikumu bezmaz vai oh, you did it, you finally look somehow better. Un visas maicas man tā kā gaslaito, man bija tāds, fuck, es tā kā esmu beidzot novērtēta. Un man likās, ka esmu tā kā labāk par citiem, bezmaz bija tā sajūta. Un kad kaut kā es atgriezos normāli ēšanas ritmā, kaut kur 1500-1700 kalorijas, nu kā normāls maltīts, un es beidu, un es ēdu tā patās pirms, nu kā pirms tam, un jūs ēdu to diezgan normāli. Bet šurpur tur piemēram aizgāju apēst maķīti turreiz nedēļā, un man bija grūti, man nāca vēmies no tā ēdienas sākuma, jo es biju sevi iedzinusi jau tādā režīmā. Jā. Un es nevaru teikt to, ka es nebiju priecīga par to, ka es biju stiprāka, jo es gribu atgriezties tajā spēkā, un es domāju, ka atkal atvērs vietas, es iešu sporta zāli. Bet es negribu dzīvot to dzīvi, un man šķiet, ka daudz cilvēku par to nerunā, ka tie apsēstie fitness guru, kuri tur rēķina katru mazāko kaloriju. Un ka tas ir disorder. Tas ir disorder, tāpat kā visi tie fitness čaļi, kuri ēd. 7 soli dienā. Rīsus, pliekanus ar vārītu visu. That's sick. That's sick, guys. Nu, es jūs sāpju. Kurš ir jūsu mīļākais tetovējums un kāds ir stāstis? Mans mīļākais tetovējums uz sevis. Šobrīd tas ir tas sunītis, jo vienkārši, man liekas, viņš brīnišķīgi kontrastē ar visiem pārējiem tetovējumiem. Bet mīļākais man visticamāk būs, un šeit uz abām kājām, ir šāda te uzrakstiņa. Eternal Utopia, kas ir tā kā bezgalīgā utopija. Un man ļoti, ļoti patīk, kā viņš ir uztaisīts ļoti kvalitatīvi. Man ļoti patīk tā doma, kad dzīvoju bezgalīgā utopijā un staigāju pa bezgalīgu utopiju. Mans mīļākais tetovējums ironiskā kārtā ir viņa uztaisīts. Viņš man atrodas šeit zem krūtīm. Šeit būs viena liela bilde pa ekrānu, lai es redzētu. Jā, tas ir mans mīļākais tetovējums. Nav bijis doma aizbraukt no Latvijas un dzīvot citur, kur cilvēki ir mazliet atvērtāki un nenosodoši kā mēs, annoying face. Nu jā, ir... Kurš nav mums tāpat domājis? Man liekas, ka visi latvieši ir par to iedomājušies, bet, like, es mīlu Latviju. Mans vecāvs ļoti mīlu Latviju. Nu? Jā, man liekas, visi vecie cilvēki. Bet man ir doma braukt uz ārzemēm, bet tas ir tikai, lai turpinātu mācīties grafisko dizainu. Bet es zinu, ka arī kultūra... Party culture un rave kultūra un mākslas kultūra ir daudz plašāk, daudz kur citur. Un tas ir vienīgais, kas man saista citās vietās, jo latvieši kā cilvēki man patīk. Mums vienkārši vajag višķiņi tā kā atsaldēties vienam pret otru un būs okay. Man arī ir jāprot atrast tos labos cilvēkus Latvijā. Protams, ir daudz atsaldēt cilvēki, kurā atsaldējās nepareizajā formātā. Kur es tā kā atvērās, bet es saprotu to, ka tu negribi. Nē, I don't wanna. Paldies par tavu dāsnumu un tavu viedokli, bet lūdzu, ej mājas. Bet man šķiet, ka ja tu esi tajā vidē, kas tev interesē, tu atradīsi cilvēkus, kas tev patiks. Pieņemsim, es nepiekrītu daudziem cilvēkiem savapkārt. Un arī kopīgi daudziem visam politiskiem vai globāliem jautājumiem. Bet ja tev tas traucē, ka neesi tajā vidē. Jo ir cilvēki, kas ir sakarīgi, visam... Jo esam mākslā, tu atradīsi kādu, ar kur tev sakrīt viedo, ka tu esi politikā, tu atradīsi kādu, vienkārši nelien tur, kur tev sāpēs savā ziņā, vai ne? Bet no otras puses arī Latvijā, nu es nedaudz tā pretrunīgi tev pateikšu, es uzskatu to, ka māksliniekiem ir ļoti liels iespējas labi. Ļoti liels. Jā. Tāpēc, ka mums ir tik maz un fondā ir tik daudz iespējas, tā kā uz mākslinieku, uz... Kopējo valsts daudzumi ir ļoti maz. Ārzemēs katrs otrs ir mākslinieks un katrs otrs ir nepaēdis mākslinieks. So, mums ir, ka Latvijai tiepaši man kā influencerim. Es redzu to, cik ļoti mums ir potenciāls. Ļoti liels. Potenciāls noteikti. Top or bottom? Top or bottom? Tagad sākās viņas jautājumi. Tie ir manēji jautājumi. Tu esi taisījusi test? Es tev atsūtīšu vēlāk, ka tu izpildīsi. Un tad te būs kaut kur uz ekrānu apstīties. Nē, es esmu 100% switch. So, es varu tā kā mainīties, būt tā kā dominanta uz 50% un tad pat also tā kā bottom. To nebiedarēs vēl. Do you feel the presence of your dead relatives and friends? Vai tu jūti savu mirušo radinieku un draugu klātbūtni, mīlī? Es vispār biju šagad, kad es to dzirdēju. Tev bija tāds, what the fuck? Kas tev jautā? Es gribu kaut
randomi, kas grib kaut kā tevs iekšēs sāpes ēst. I mean, es jūtu savu brāļu esamību, kas mazās lietās loģiski. Tā kā, bet es nedomāju, ka es pat jūtu viņu esamību, vienkārši tu ej kaut kur pa parku un tu atceries kaut kādu momentu, kas tev bija ar viņu. Un tev tā kā tā nostaļīja usi to sajūtu, ka tas tikko bija. Zini to vaibu? Jā. Bet tā, ka es sēžu, viņš man sēžu plakā, man tāda vaiba nav. Tad labi. Tas ir ļoti labi, tā nav. I mean, es jūtu tikai savus radiniekus, es jūtu tā dīvaini, tā kā cauri sevi, kad es skatos spoguli vai dzirdu savu balsi, man tāds, tā kā es jūtu savus radiniekus savā dēmēs. Juh, nu gan. Jā, sevi iekšā. Juh, nas. Saima. bet tā, nē, arī tā kā neredz vai nevienu. Ko tu izdarīji ar šajiem piena zobiem? Es liku mammai zem spilveni un viņi man deva vienu latu. Nice, mammai zem spilveni. Es pārši sev liku zem spilveni. Nē, es mammai. Mani mammai, viņa zināja, ka mani pamodinās naktī un viņa izmainīja to stāstu un teica, paliec mans ar spilveni. Okay. Un es viņai nācu un es teicu, es noliku zem spilvena zobu un viņa uzreiz gāja savā zobu un teicu, ka viņa no rīta viņa atrap, bet viņa, es zināju, ka viņa iet par savāku zobu. Un tad viņa man zem spilvena klatu. Ok, nice. I mean, man joprojām, man izdarīja viskrīpīgāko lietu, tā kā manā mūžā. Mana mamma man iedeva manu pirmo piena zobiņu, kas man izskrita. Tas vēl nav tik krīpī, viņai bija tās pasties kāds maziņš zobiņš un puķis saglabāja. Jo tagad es jau zinu, ka viņi tā kā nepazūda tie zobiņi, tā kā mamma viņas paņēma. Bišķiņ vēlāk pēc tā, ka man mamma man atdeva manu pirmo zobu. Es tikai saku, ka esi kaut kā cieriņa. Mana omīte man atdeva visus pārējos manus zobus. Tā kā viens zobiņš ir cute vai ne, bet tad tev iedod kasti, kur viņi grabinās visi tavi zobi, un tāds, okay, tas ir kakarūta. Tas vairs nav sentimentāli, tas jau bija bišķiņ tā kā weird priekš man. Bet, ja tu kaut kādu gribēsi feikot savu nāvi, tu vari savus zobus kaut kur, tu dezini dzīvokli vai ne, tu vari sabērt zobus vienā vietā. Un pēc tiem zobiem atpazīst, ka tā bija tu. Kā bēbi. Sliktākais rādiņš. Girl. Tu gribi, lai es stāstu tev sliktāko randiņu? Nu, jā. Es pastāstīšu. Šis ir stāsts par to, ka es biju ļoti naiva. Un man liekas, mēs ļoti daudz meitenes iespējams tādas esam, jo man uzrakstīja Tinderī modelis, vai ne? Like, absolute Chad. Viņš man uzraksta, ak, Dievs, es tevi ieraudzīju, un es uzreiz sapratu, ka tu esi mana sieva. Un viņš man čīzoši tās ritīgi, tās čīzī lietas, vai ne? Un tā kā... Tu tā kā saproti, ka kaut kas nav līdz galam, bet at the same time tu gribi ticēt, ka tas modelis tev uzskata par savu sievu, vai ne? You wanna. Man bija 14 vai 15. Nē, man bija 16. Ko es darīju Tinderī? Ups! Man bija 18. Bet ir raidījumā. Es satiku šo čali. Un es vēl ieto... Viņš izskatījās tāpat tās? Jā, viņš bija ļoti skaists un garš tāds. Un es viņam vēl uzdāvināju paciņu ar cigaretēm. Veselu paciņu nopirku, viņam vienkārši atdevu viņam. Cik viņam gadi bija? Arī 18. Es viņš bija pilngadīgs, viņš bija actually? Viņš bija pilngadīgs. Tāpat kā tu? Jā. Nē. Un viņš mani aizved, mums to sākumu gribējām iet uz kino, bet viņš mani aizved aiz Alfas uz kaut kādu vienkārši tā kā grāvi, vai ne, kur mēs pakurījām cīgas. Un es tā kā gaidu, nu tā kā pateikšu kaut ko romantisku varbūt, vai nē. Mēs pastaigājamies. Un viņš vienkārši sāk laizīt manu seju. Un man tāds, fuck, tā kā, okay, labi, tas notiek, okay, pabučosimies. Viņam tāds, davaiķi, tā kā, pasūkā man tagad. Un man tāds, es pastos apkārt un burtiski ir iela, tā kā, 2 metru attālumā. Es redzu, kā mašīnas brauc un man tāds, tā kā, right here, right now, tā kā. Es vienkārši pateicu, man ir jāiet mājās tagad. Un es vienkārši aizgāju prom, nekad ar viņu nestikos, bet, like, pasūkā man tagad un tā. Un es viņam atdevu cīgu paciņu, kas ir vienkārši, viņš nav nespļaudienu pelnījis. Wasteful. Man sliktākais randiņš, ja mēs runājam par tādām, bija tā, ka man bija 18. Lai man bija 16 kaut kur. Es mācījos 10. klasē, jā. Un man kaut kāds fujaks uzrakstīja. Es tev taisnīgi, man 16 gadus esmu tik stulbs. Jā, vai ne? Bet man šķiet, ka tagadēji 16 gadnieki ir tik smart.
Like, tagad, ja 16-gadnieki kaut vai TikTokā tikā dzīvo atsevišķi, jau visiem ir attiecības, zini, visi jau visu rubīgi. Un es atskatos uz tiem 2010. Gadu, zini, kad mēs jauni, super jauni, jā. Un man tāds, mēs bijam tik debīli. Nenormāli. Nu, tā kā, lai kas mums bija draugiem LV, mums nebija TikToks, kurš ir relatable, funny. Tā kā, es neko nerubīju, nebija nekā tāda riktīgi, ko spokiem LV, mīmus lasi, zini, kā, nu, nebija nekā tāds platformas, kur citi fellow jaunieši. Visi esmu taisam mīmus par skolā, par eksāmeniem, tā kā, viss šīs lietas. Jā. Nebija tāds komuns, un mēs bijam reāli debīli. So, man uzrastīja čalīts, cik tas bija, kaut kur 10. Vakarā. Tipā gribu iziet pabraukāties apkārt. Un es tev laiku, man ir 18, man nav 18. So, es jums saku, jā, davai vienos no rīta. So, man vecāka es gāju gulēt. Es uzvilku mammas papērus. Lai es tikai zinu, ka esmu pieaugusi mamma mistā. Es uzvilku sāku no lūpkrās, kur izsmērēju par seju. Un es arī viņu mēģināju pielabot, bet man arī kosmētikas nebija, un man bija jāiet uz stoli, jāmeklē kosmētika kaut kā, lai uzliktu. Sneaky. Ļoti sneaky. Un tad es nevarēju iziet ārā pa mājas durvīm, jo man nebija mājas atslēgas. So man bija jāiet uz pagrabu un caur prašana, caur veļas mašīnas telpu, jālien ārā pa logu ārā no mājas. So, es aizēju uz mašīnu, es varu trīcu, uztraucos, nu loģiski, tikai viens naktī un es smūk prom no mājām, lai kāptu random vīrieti, viņam bija kaut kur 24. Kā romantiski? 24, man bija 16, viņš domāja, ka mani aizņemts. Oh, no. Nu, romantiski, tu vēl nedzir debēties. So, es iekāpju mašīnā, mēs aizmēcam uz to, ka statiku. Tā kā Circle K, sarkandaugavas, un viņš tā, tipa, jo, mazā, tipa, tā nav pa kastu. Un es esmu literally vienkārši kleitiņā. Man ir tāds, nē. Mēs varam atvērt logu, ja tev ir pa kastu, jo man nav pa kastu. Un man bija tikai viens čalis pirms tam. Un tā kā, zini, tikai, nu tā. Jā. Un, so es esmu tāda kautrīga, esmu brīnumainā kārtā, jā, daudz man netic, ka es biju ļoti, ļoti kautrīgs bērns. Un es biju tā, kas tostījās un nevarēju pateikt teikumus līdz galam. Es tā kā raustīju valodu šausmīgu, un bija, nu, tā kā rīktīgi. Jā, jā. Un es tā runāju kaut kur līdz 18 gadiem, 19, kad es atgriezu juridisko fakultāti, un es started giving less fucks par lietu. Man ir salauza sociums. Society. Society salauza mani. Un, karoči, mēs jau ko runājam, viņš nopirka man Hubba Bubba. So, es tā kā, tēlu, kas man tas universitātē, es tādu huņu. Es literally 10. Klasē mācījos. Tak, Dios. Ok. Un es nebija gudrākais. Un, tā kā, šīs paudas 16-gadnieki var pietēlēt, ka viņi mācās man pat, nezinu, ko pēdējā kursā. Mūsu paudzes jaunieši neko nevar aizslēgt. So, mēs kaut ko runājam, tā tā. Un viņš paņem vārdu, bija tā kā paņem man un saka, tā kā šitā, tā kā es mazēju laizīt manu seju. Un viņš tā kā liek roku, tā kā ieliek man tā kā sap kājām un riktīgi tā kā. Bet tā kā vārdu bija, nav iedomst, ka šī kā esat. Un es tāda, es tā kā šī izlaca ārā no tās mašīnas. Un viņš tā kā atver durvis un tā kā viņš tā kā nu, nolaiž logu un viņš tā kā kliedz kāp atpakaļ un ir trīs no rīta. Ak, Dievs! Un es tāda, nē! Es nekāpšu atpakaļ! Un viņš man parādīja video pirkstu, pateica, ka es tā kā tā esmu debila mauka. Viņš izmeta Hubba Bubba. Viņš izmeta paliku. Un es paliku sarkandaugavas. Tātā vēl labi, jau pati, trīs no rīta. Un tad es no sarkandaugas gāju ar kājām līdz mežparkam, bija kaut kur pusi 5 no rīta. Dievs. Un es ielīdu atpakaļ pa lodziņu, 7:00 bija jāceļās, bet agrāk 6:30. Bija jāceļās no... Ak, Dievs, cik slikti. That's illegal. Viņš nezinu, jā, man šķiet, ka es esmu salted kind. Jā, pretty much. Man šķiet, ka tu arī. Jā. Fun! Yay! Assault queen! Anyways, tas arī ir viss. Mums drīz taps podcasts, kas būs Es atvainojos, bet turpinājums. Šis ir mans co-hosts. Un, jāk.
Ja izrūt viņai piesakot, atrastu viņu sociālajās tīklos, TikTokā, Instagramā un viņas darba profils, kas ir viņas Instagram profils ar tetovēšanu NLDJazz lejā aprakstā ir. Nolaikojas šo video, jūs gribat redzēt otro daļu, kur mēs atbildam uz atlikušiem jūs jautājumiem. Kaut kur vai nu šeit vai nu šeit. Olga, tas viņš atlaika. Okay. Un paldies, es ceru, ka jums netraucē to, ka mēs gan lamājamies, gan runājam angliski. Tā mēs runājam, mēs esam stubi jaunieši. Casual. Jā. Un paldies par uzmanību, es ceru, ka jūs esat visi drošībā. Un tiekamies nākamajā video.